Apmēram 20 cilvēki šodien pretī ministru kabinetam piketā pauda bažas par Skultes termināļa būvniecības nepieciešamību. Projekts paredz starp Skultes pagastu un Saulkrastu novadu celt gāzes vadu un pretī ostai pašu termināli, tāpēc vietējie iedzīvotāji un vidas aktīvisti raizējas par savu drošību un to, kā tas ietekmēs apkārtējo vidi. Atgādināšu, šomēnes valdībā paredzēts vērtēt termināļa potenciālā investora priekšlikumus, lemjot vai sadarbība ar šo investoru. Ir iespējama. Plašāk stāsta Dini Jemeljanova. Pretestība projektam rada neziņa par to, no kā tieši būs jāatsakās, lai nepieciešamo infrastruktūru uzbūvētu, kā arī kāds no tā būs ekonomiskais ieguvums, cik daudz meža platības būs jāizcērt, cik droši būs dzīvot blakus šādam objektam. Ja mēs šķiramies no savu dzimtā ciema, ziedojam savas zemes mājas, tad mēs arī gribam pretī redzēt tiešām to pamatojumu, un mums šīs atbildes, kā jūs saprotat, nav. Vienlaikus uz karodziņiem virs organizētāju izgatavotā termināļa maketa piketētāji vaicā, kā ar klimata neutralitātes mērķiem. Šobrīd projekts šķiet, ka mēs vienkārši esam nokavējuši aktualitāti un ka mums vajadzētu virzīties uz priekšu, viņiem ar atjaunīgiem energoresursiem, nevis fokusēties uz gāzi. Ietekmes uz vidi novērtējums varētu būt gatavs pēc aptuveni 5 mēnešiem, lēš termināļa attīstītāji. Grozījumi vidas dēļ tiek teikti, piemēram, putnu dēļ izlemts caurulgada ceļu pārvirzīt tālāk no biotopa. Vēl reaģējot uz iedzīvotāju bažām, termināļa izvietošana jūrā iecerēta 2 reizes tālāk no krasta, nekā tas bija iecerēts sākotnēji. Termināļa projekta virzītāji apgalvo, ka Klaipēdas terminālī apsver iespēju paplašināties. Tātad ir arī pieprasījums. Viņi grib būvēt vēl papildus vienu terminālu pa 25 teravatstundām. Ja? Tā kā ir papildus patēriņš Polijā, kas kopīgi rada tirgus apmēram 80 teravatstundas, ko esošie 2 termināli nevar nosekt. Gāzes patēriņš šogad samazinājies, bet rēķini nevien par apkuri, bet arī elektrību kļuvuši lielāki. Attīstītājs vērtē, ka gāzes pieejamība no termināļa tepat Latvijā ļautu enerģiju ražot lētāk. Klimata un enerģetikas ministrs atzīst, ka šoziem bijām atkarīgi no Klaipēdas gāzes termināļa, taču situācija ir mainīga. Mums ir tieši likumdevēja uzdevums strādāt ar šo strateģisku un drošībai svarīgu objektu un valdību attiecībā uz privāto investoru piedāvājumu. Šo lēmumu jau, domājams, pieņems februārī izanalizējot šo piedāvājumu. Un faktiski ir arī iespējami citi ceļi projekta realizācijai. Sadarbības priekšlikums iesniegts janvāra vidū. Ministrija pieprasījusi papildus informāciju. Likums šobrīd paredz, ka terminālim jābūt gatavam līdz nākamā gada rudens sākumam. Dīnieki Mļanova, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.